Visiem sveicināti, mani Pēteris Čerdincevs, esmu no kompānijas Zulakot Latvijā, pārstāvu cembrita fasāžu plākšņu materiālu Latvijā. Īsumā pastāstīšu, atgādināšu, kas ir ventilējumā fasāde, ja, kura ir siltināma ar vati, gaisa šķirkārta, kura jābūt gaisa, vertikālā, ja. Materiālu apdares ir daudz iespējamībā, jā, tas ir koks, metāls, arī, šodien es runāšu par šķidracementu plāksnēm, jā, to plākšņu funkcionalitāte. Tas ir, plāksnes pasargā, vai to saucamo izveido lietus ekrānu pret siltinājumu, jā, un arī nodrošina siltinājumu to sausu vidi. Ja ventilējuma fasāde ir izveidota pareizi, jā, tad viņa pasargā pret karstumu, jā, augstā laikā izveidina to saucamā kondensātu vai mitrumu, kas krājās aiz plāksnes, temperatūras maiņā, jā, ja gaisa šķirkārta, tad viņa izveidina to sakrājušos to kondensātu, kas ir aiz plāksnes, jā. Un, kā es arī biju iepriekš teicis, izveido to saucamo lietus ekrānu vai pasargā no nokrišņiem, kas pasargā siltinājumu. Plāksnēm ir, fasādēm ir jāveic ventilējumam, kā arī visiem pārbaudē, kaut kāda, šī gadījumā, nosauksim ikgadēja pārbaude, jā, ir jāpārbauda tie saucamā gaisa spraugas, ja attarpju stāvokļi, tas ir pirmais, kas jāpārbauda, tas ir cokola vietas, jā, kur jābūt gaisa pieplūdei. Obligāti, citreiz ir tā, ka cokola daļa ir tuvu gruntī, jā, un tur savācās kaut kādas lapas vai vēl kaut kas, jā, nu tad tās vietas ir jāatbrīvo, lai, nodrošināta gaisa pieplūde. Nodrošināt gaisa pieplūde, jā. Nākamā vieta, kur ir jābauda, ir palodzes, jā, jo tur, jābūt gaisa izplūdei. Jā, tad nākošais, kas ir jāskatās, tas ir, kas man aizgais atvainojas, loga augšējās daļas, kur arī jābūt gaisa pieplūdei. Tad ir pie plakanajiem jumtiem, tas ir saucamais parapets, jā. Ja ir slīpē jumti, tā saucamās vēja, kas tad arī jāpārbauda. Nākošais par mazgāšanu. Plāksnes ir jāmazgā ar augstu vai siltu ūdeni, kādiem ziepju ūdeni jāizmanto šampūni, jā, kā Ingus jau bija teicis celtniecībā šampūni. Protams, nekādā gadījumā nedrīkst izmantot kaut kādas skābes vai šķīdinātājus. Arī nav vēlams, mazgāt ar augstspiediena iekārtām tās plāksnes, jo dažiem ražotājiem, plāksnēm ir plāksnes, plākšņu kolekcijas, kurām virsmas ir krāsotas, jā, un ir plāksnes, kurām ir tā saucama hidrofoba apdare, jā, un ar tiem augstspiediena mazgāšanas iekārtām var, to hidrofobo pārklājumu sabojāt. Tātad pārbaudam augstspiediena mazgāšana, jā. Ja, uz plāksnēm ir izveidojušies tie saucamie kaļķa izsitumi vai tie sāļa plankumi parādās, jā, nu tad jāskatās, iemesls pirmais, kas varētu būt, tas ir nepietiekamā gaisa pieplūde, nenoteiktā vēdināšana saucamā, jā. Un, ja tie plankumi parādās burtiski pašā sākumā, kas, pie fasādes sākotnē eksploatācijas, jā, tas ir viena no pazīmēm, kad būvniecības laikā tas materiāls bija nepietiekoši pareizi glabāts. Ja? Līdz ar ko var veidoties šādas problēmas. Ja? Kā viņas risināt, nu, tad jums ir jāsakomunicē ar materiāla pārstāvi. Ja? Un tad arī būs, tad viņi dos norādījumus, jā, kā, no tā izvairīties, Ja ir vēl, ka, ir tādi momenti, kad uz fasādes tie saucamie grafitisti pastrādā, jā, visiem plākšņu ražotājiem ir iespējams, jā, plāksnēm apdere var būt ar to antigrafiti pārklājumu. Ekonomijas pēc montējot dažreiz ir
viņu neizmantojot, ja, un, ja tie grafitisti ir pastrādājuši uz to fasādi, ja, nu tad arī jākomunicē ar materiāla pārstāvi, ja, un tad dos norādījums, ar ko to var dabūt nost. No manis tā kā, it kā viss. Ja ir jautājumi, ja, tad kontakti būs prezentācijas beigās, un tad jūs varēsiet sazināties ar mums.